kas nevēlas okeānu, tam tiek piedāvāti baseini ar nosaukumu Lago Parks. Kā 10 baseini. Citi ķer saulriet. Citi pilsoņi nodarbojās ar gastronomiskām izvirtībām. Šeit atkal slavenie Lago baseini. Bet kam tev vajadzīgs baseins? Ja tev viesnīcā uz jumta ir baseins. Ja nu vienīgi... Tā es te aiziešu arī līdz otrai pludmalei. Galvenā skaitās Jardīn un šī ir Lago. Tātad esmu sasniedzis otru pludmali. Kā redzam, šeit ir dzeltenais karogs, bet viļņi ir diezgan jaudīgi. Ne katrs iestādos viļņos peldēt. Tālūk.